Labdien visiem! Mans sauc Jānis Ķīnests, un pirms es vēlos vēl pie tēmas, par ko Ilona man palūdza sagatavot stāstījumu, un pie visu pārējā, es gribu sākt ar to, ka tas, ko jūs darāt, ir ļoti, ļoti cienījami. Un man komplimenti no kāda cilvēka, kurš ir arī darbojies biedrībās un ideāli valsts skatu par dažādām absolūtām netaisnībām, kas nekā pilsētā. Tātad šo tādot ir vārdu bezspridēlu vienkārši. Tas ir ļoti cienījami pulcēties biedrībās, ko es jums pateiktu atsvērties to, pie kurā biedrībās, pie kurā brīdī spēcīgi biedrība var vērsties pie pašvaldības un pārņemt kādu viņas funkciju. Esiet pietiekoši drosmīgi un saprotiet to, ka biedrība nav tikai vēl viens veids, kā satikties kopā, var, kur biedrība nav šis spēcīgs juridisks spēks no biedrība darīt tieši to pašu, kur biznesa vai biedrība ir samis spēks. Paturiet to prātā, ka biedrība nav tikai vienīgi jāmodina cilvēkus domāšanu, ka biedrība var arī būt spēcīgs rīcības instruments. Bet man jāsāk ar to, ka šis stāsts būs neliela atkāpe un varbūt nav citādāk interpretācija par to, ko es redzēju plakātā, lai jā, bet mums ir ilgā nelas pārpatums ir izvērties, es saprotu, ka tas ir tā lieta, šo juristici. Tad ar mani ir vēl pazīstam cilvēki. Šeit būs piemēram no pasaules, kas, manuprāt, ir labi piemēram, kas tāda, kā var dzīvot ar ūdeni pilsētā. Bet es noteikti gribētu arī sākt ar tādiem saviem vērojumiem, par noteikti šo jālabā. Un vienīgais arguments, kas priezo man ļauj runāt pēc no personiskas prizmas, tas, kas Jelgavā dzīves. Es Jelgavā esmu dzīves pēdējo reizi, kad es šeit dzīvoju pirms 10 gadiem, uz pusgadu, un pirms tam arī esmu pusgadu šeit mācījis tādā pamatskolā. Man ģimene no māmas puses ir principā Jelgavnieki, bija skulptūrs manā strādājuši. Lai vienācām viņa dzīvo uz Dobeles ielas, ir viņš vecājs, kāds viņa dzīvēja kartē, kādreiz bija bērnība būtiski ikdienas sastāvdaļa, tāpat kā arī Jelgavas ūdens māc. Tiesa gan citādākas, kā viņas ir tās pašas. Un tas, ko es šodien gribētu, un es respektēšu laiku, mēs pabeidzam laicīgi, pirms par 25-30 minūtēs, lai ir kārtība laikas nākamajiem runātājiem, iznes cauri tādam stāstam un vērojumam par to, kā uz pilsētu to raudzīties kā tādu draugu ūdens. Ir proti stāsts par pilsētu un ūdens malu, kurā bija ūdens malu, kļūst par ūdens telpu, kurā bija tā kļūst par ūdens tīmu. No, ir tā jau kāda veida saistības, kurā brīdī pilsēta var stāstīt ūdens stāstu, kurš ir ļoti, ļoti, ļoti interesants, kurā brīdī pilsēta var palīdzēt ūdenī piedzīvot viņu patieso procesu, un kurā brīdī pilsēta var ļaut ūdenī kļūt par simbolisku spēku pilsētā. Šī ir tā lieta, kas pret cilvēkiem interesē, man viņa liekas, kuries pārkārtīgi garlaicīgi, bet vēl papildus arguments runāja par ūdeni, ir tāds, ka līdz tam 85 esmu dzīvojis Lietuvā pie jūras atklāts, kas ir pilnīgi cits ūdens stāsts. Tāpēc 8 gadus Rīgā, Latvijas lielākās upes, kas nav īsti pieejama, ir īsti zilās Daugavas stāsts, ir alēlētas stāsts laivā un visu pārējiem. Pašlaik ir dzīvot Cēsīs, kas ir pilsēta pie Gaujas, kas ir ļoti mainīga upe, strauja un bīsta, ko nevar attiecināt uz Lielupes lēnumu tecējumu un Jelgavas centrā. Nu, lūk, šī ir tā lieta, kas man interesē arī gan kā pasniedzējiem, gan kā studentiem, gan kā arī profesionāliem, kas nodarbojas ar dažādiem vidas dizaina projektiem un plānošanas projektiem, ir tāds par vietu, kurā brīdī mēs varam pārstāt runāt par pilsētu kā par telpu, bet kurā brīdī mēs par pilsētu runāt kā par vietu. Ņemot vērā, ka kurš no mums runāt, ņemot par mūsu sajūtām nesaka mūsu galvā, tā kā ar telpu un mūsu sirdī, ka vienmēr būs telpu, mēs varam vārdu vietu. Ja to vietu ir kaut daudz ietilpīgāks par telpu. Mēs ar komandu uzskatām, un šis ir izgriezums un akadēmisku pētījumu, ka vieta ir tās atlikšanās notikums, kurā satiekas gan telpiskie parametri, gan aina, kas tā teikt, geogrāfa objektīvā realitāte, kur raksturo elementu morfoloģiju mēro dažādas robežas, un ūdens mala, ūdens telpa, pret savu ūdeni ir stāsts par robežām, kur kaut kas satiek kaut ko citu, kur būs par vienu iespējams. Un tas ir stāsts par divām lietām, kas arī ir vietas, par ko pilsēta viens plānošanas un kontekstā, tad trijā lietām runā ļoti maz. Tas tāds par prasmēm, kas ir nepieciešams, lai radītu vietas. Un, ja kur laba vieta ir tāds par prasmēm, tas par rūpēm, ko moderna pilsēta plānošana absolūti izslēgt vienīgi kā pakalpojumu, kā kaut kādu uzdevumu, vai tāpēc apsaimniekotēm. Tas par laiku, un liels prieks par iepriekšējo prezentāciju, kas ļoti jauki parādīja, ka esmu par Jelgavas stāstu laikā, cik viņš ir bagāts un daudzveidīgs, kas ir bijuši ietekmē.
daudz dažādas pilsētas, kas ir bijušas šajā vienā pilsētā. Pēc tam pirms 5 gadiem, kad mēs neesam, būtu mums būtu sarežģīti orientēties jau. Ja būtu pilnīgi cita vieta. Nu, lūk, šis stāsts ir jāsaka mums šo jautājumu, kur un kāpēc ūdens, kā jēdziens, kā substance ir tik svarīgs, tāpēc, ka mēs dzīvojam šeit. Un tā ir tā lieta, ko pastāvīgi jāatgādina. Jo modernā pilsētas plānošana, arhitektūra un dizains mums tomēr vada prom. Mums tas mainās, bet es esmu gatavs pastāvēt, ka 20. Gadsimts ir mūsu veids prom, un tam absolūti organiskām metām mums rakstu, ko mēs dzīvojam uz zīves ūdens mākārtas. Ūdens ir pilnīgi kur, viņš mums ietver, viņš ir absolūti fundamentāla daļa, kur bioķīmiski un geologiski cikli mēs nevaram iedalpoties zemi, bet ūdens ir tas, kas konstrukcē mūsu kā dzīves būtnes. Un ūdens ir visur, viņš vienmēr kustās, kas iet uz augšu un augšu leju, kas kaut kur tek uzsūt savu kaut kur nonāk. Ūdens ir kā simbols, kas stāsts, ja kas kaut ieliet šajā ciklā, kur pirms savu ceļu. Ūdens malā, ūdens stāsts nebeidzis. Viņš vienmēr turpinās. Un šī ir tā lieta, kas man tāda ir ļoti būtiski, ja cilvēki mēs šeit ir sāku telkiski runāt par to, ko mēs darām ar ūdens malā. Kas patiesībā nav malas, tikai viena daļa no cikla. Caur kuru ūdens sarunājas ar sauzemi un debesiju un vispār, jo mēs lietoši pietiekuši daudz simbolus kvalitā. Tā aizstāt, ka domāt par ūdens, tā ne tikai par kaut kādu materiālu lietu, par ūdens kā par vīru, patiesībā. Lūk, šis stāt, man liekas, nākamais būtiskais elements, ainās elements stāstā par ūdeni, un es ceļuši par ūdens malām un par pilsētām, ko mēs darām ar šīs malas veidu veidā, kas ir sezonāli vienmēr lietotīgi. Cik daudz ūdens malas teikt un ūdenā kožnās tiešām, tad ir izskatījums pauzi. Iedzīt betonu un salāzinās šāda veida
domāšana par ūdens lomā, par to, ka mēs varam kontrolēt ūdeni, ir sagatavājusies lēdījumu. Un prevalēja pārpējums un cienītam attieksim par to. Tas pilgi stāsts, ka viņiem būtu turīgi cilvēki, privāti mājas palīdzi. Mēs ceļam tur, kur mēs gribam celt, mēs tur, kur mums būtu jāceļ, kur mēs arī esam varam celt. Es gribētu padalīties šodien izstaigāju plasta salu ar saviem vērojumiem par to, kā viņas tāds pašlaik un šo vērojumu pamatu. Es vēlos, ka jūs padarītos dažiem piemēriem no pasaules, kas jums vienkārši rosinās domas un idejas, kā ūdens malu lieto citri. Bet ūdens malu un ūdens vienmēr ir patiesībā ļoti kultūrā balstīta. Paldies iedziet un praksi. Es jums parādīšu, jums jau atāstu no Hongkongas, kur gadījies arī strādāt, kur ir pasaules kopienas, kas dzīvo uz ūdens. Viņa bērni piedzīvus ūdens, viņa patiesībā ir ūdens cilvēki. Jums ir kopienām Velsā, kas dzīvo laivu, kolektīvu, bet tā ir viņa dzīves. Un uzīmē, ka laivu dzīvo caura gada. Un uzīmē, ka dzīvot laivā, ka izlaidies ziemā, uz laivas ievācas arī žūrkas. Bet tie visi ir ūdens stāsts. Nu, lūk. Jūs būtu vienkārši veids, kā paraudzīties uz lielu. Tas ir primitīvākais veids, kā paraudzīties uz lielu, par atvērtu Google un ierakstīt vārdu lielu. Un mēs dabūsim šādi karti. Kā geogrāfs jums varu teikt, ka karti vienmēr savā dienā mēlu, karti ir mūsu modelis un pieņēmums par realitāti. Mēs reprezentējam kaut kādu cindēju starp kartēm. Karti vienmēr ir tikai kā manipulācija. Mēs ar karti varam veidot uz konkrētu cindēju cilvēku galvu. Viss, ko mēs redzam, ka lielu pret taisna strīpa. Tāpēc būs liela, tad paraudzīties arī šādu. Šis ir Baltijas jūras satecis no sevis. Visi ūdeņi no šīs teritorijas satek Baltijas jūra. Ir vienmēr cik liela daļa no viņiem. Tur ir tāds ar lielu. Kur sākas un kur beidzas lielu. Lielu sākas tur, kur satiek mūsu mēmā balstā. Vēl lielu sākas tajā punktā, kur nokrīt lietus lāsta. Un iesūdzas satecis basētāms ir ļoti tālu, kur lielu beidzas. Es arī jums lielu pārdomu, kā mēs vēl tādā raudzīties uz ūdens malām jālūk, kur viņi sāks, kur viņi beidz, ir lielisks stāsts par visiem krastiem, varbūt ir daudz vairākies. Astoņi krasti dabā, un krasti ir šeit, citādi robežas ir šeit. Un tās visas ir ūdens malas, tas viņas nav fizisks, tas viņas ir stāsts par pilsētu. Šis ir nākamais mērogs, kā raudzīties uz lielu. Tagad šī karta, man liekas, ir nevis kļūdājumi par satecas basēni. Tāpēc vēl ļoti liela teritorija, un tad to lielu ūdens malas jāglabā var būt vieta, kur stāstīt stāstu daudz plašākā mērogā. Un lielu pie Jelgavā varbūt ir stāsts par kaut ko daudz vairāk nekā par Jelgavu. Un šis būtu lielu cūkas basēns. Šeit mēs redzam, ka lielu nav nevien masas nogriezins Jelgavas pilsētas robežās. Tas pat ir stāsts par ārkārtīgu plašu reģionu un vēstu no cilvēkiem, kultūru, notikumiem, maiņiem. Un tas viss vēl tās kumuļoties. Veidā, kā pilsētas strādā ar tās ūdens. Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūra, manuprāt, 16. Gadi, ir te jau ir daudz kas noticis, 16. Gadā satelīta karta. Atkal jau stāsts, kuras tad ir Jelgavas ūdens malas. Es redzēju kartē, ka atzīmē daudz un dažādu punktu, vai šī ir Jelgavas ūdens malas, kad jūs šeit. Bet tas ir tikai tas, ko mēs no tilta redzam. Jo šie vienmēr gravitācijas centri pilsētās ir ļoti būtiski, kā krustoļi, kur ir dabas struktūras, patiesie lielceļi. Un vienmēr tur mēs cilvēks pāri ceļš perpendikulā, virzienā savus lielceļus. Bet nu, es nenoturējos un atvēru arī Latvijas ģeoloģijas centra plānu par plūdu risku pārvaldību, kur ļoti būtisks. Es pie jāgūt ļoti svarīgi lielu faktūstu. Un kā viņiem tu vērā? Šis ir kartas, iezīmējot apustošās teritorijas. Un šī karta ir būtiska, jo tās teritorijas, kas šeit ir ar oranžu krāsu vai brūnu, sievietes viņiem labos, un mums ir viņš ļoti ar tonu pašlaik, kur aplūšanas viskas ir 10% par ūdī. Es nozīmē, ka Jurija labojot rūdus, ka reizi 10 gados šī teritorija teorētiski var aplūst. Jā, mums ir 10%, reizi 10 gados. Es nozīmē, ka divas reizes, kamēr bērns sāk, no bērna piezemšanas un vidusskolas beigšanai, teorētiski divas reizes šī var aplūst. Tas ir daudz, un katrs plūdu stāsts vienmēr atstāja ļoti konkrētu nospiedu cilvēku stāstos. Stāstu no manas vecmāmiņas un vecstāru, tā jaunības laikiem jāpavējā, tas ir ārkārtīgi nozīmīgs notiek. Saplūšana, aizsākšana, tas viss stāsts ir ārkārtīgi svarīgs. Viņš veido to izpratni par jāldokā par dinamisku ūdeni pilsētu. Nevis, kur ūdens ir iedzīts betona tekmē, un viņi ties, ka viņi meļa, un daži bildes, kur vēl parādīja. Ūdens kā dinamisks, bet šī lieta ir jāņem vērā. Ja cilvēki cīņa par dabu, tad viņā vienmēr ir radās, ir tāds triviāls, kā ir pieņemts. Pašlaik noteikti uz pasaules, kurus stūri pierādīt.
visi konkurenti mums nedēļas bija šogad spēcīgākā vērta pasaulē. Un tur visi tik būs, tāpēc mums nav jāuzsties, mums ko tāpēc spēja un tā tiešām vēlas, vai ir novēst un brīdīt, kuram vienkārši iet ārpus rāmī. Pozitīvs aspekts tāds, ka atverot Jelgavas pilsētas teritorijas plānojumu funkcionālā zonējuma karta, ir jauk redzams, jā, varbūt par šīm teritorijām, Jāvis Jelgavā es ikdienā nedzīvoju, līdz ar to man ir pastiprināta zināšana, bet šeit zaļā karta parāda to, ka jā, šis viss ir iezīmēts kā dabas apstākļu teritorijas, līdz ar to, kā galvenais izmantošanas veids, definējot rekreāciju. Paturiet to prātā, pilsētas likumā, teritorijas plānojums ir likums, ir ietvērts to, ka šīs teritorijas ir paredzēts atpūtē rekreāciju būšanai pie dabas. Un tas ir arguments viens, jo tas ir šajā kartē atrūtas. Bet nu šis ir tas, ka mēs kā izskatās tās ūdens malas, kurš tā Jelgavas aktīvāk ir transformētas realitātē. Šī ir attālis no šī rīda, kurā šī te tematiskā karta, uz pasta salas, vai kādu pareizu, tagad viņš un apdicinājot, pasta salas atrodas. Un šī ir portfoto karta stuvinājums, kā tas viss izskatās. Un tas ir viens stāsts, kā tie reizi, kurš ļoti attēlu, un kā tas ir tādā veidā stāsts par ūdens malu. Un tas ir veids, kā patiesībā, un ir tāds jauns veids, kā par Jelgavas ūdens malu pastāvēt. Bet to, ko attiecīs, mēs runājums vēsturā, un šī ir bildi no šorīta, šī ir elementi, kas mani asociējas ar pilsa salu, pasta salu un bērniem. Tā kā bija ļoti daudz ko, bet šī laika informācija, kad ir saglabājis sadaļi pārvietot par kādiem pārsmetriem, tāda aplūkums viņi tur bija, un tas stāsts, kas vienmēr man ir asociējies ar pilsa salu un lielu par šo plūstamību un mērnību, tur ir kaut kas pietiekoši izsmalcināts cienkvilns, nedaudz piesēdināts sajūtu ziņā. Tā ir tāda ļoti intīma vieta. Ļoti jau daudz koki, un ceļuši kā mazām bērnams atsvarties, koki bija tas, kas savā ziņā rosināja lielāku pietāku nekā pat pils, jo pils ir kaut kas tāds svešs, tikai aplūk un ārpus koki, tu vari kaut kā pieskarties, rokas tev acu priekšā dzīve. Tagad te ir padināts par koku restrukta strāvokošanā. Un šī, man liekas, ir tiek simbolisma bildi par jādos pildus sapušanā. Ar kokiem ir tev bijuši koku. Tas arī parāda, ka mēs ietverāmies tāds, ka bērniem tur ir trīks, ir koki, kur ir iespēja ziemā uz pilu pārēt par ledu, un vienmēr iesa caur kokiem, un šie kopuši uz tāstu un atveiduši. Tā tas izskatās pašlaik. Šī nebūs kritika, bet arī par kritiku, ja mērs uzvar kritika ir viens tāds objektīvs skatījums, tie ir mani vērojumi par kā dzīvušam jaunumiem, kurš tāds dzīvo cēsīt, līdz ar to tie ir vērojumi par to, kas pašlaik šeit izskatās, un kā tas viss notiek. Un par tiem skatījumiem, kas pavērēšu šeit, kas ir vienkārši viela pārdomā. Kā bija kādreiz, un būtu interesanti, bet neatrādu, un kur fotografijas ir būt vispilgāk. Ir īpašāk jāpēc, ka būtu salīdzināt to skatu punktu šeit un tagad toreiz un kādreiz. Visiem šiem elementiem, kas pēkšņi ir parādījušies, tik ārkārtīgi dabiskajā ūdensmalā, un pašlaik šajā brīdī, protams, tā ir triks kā kanāls. Jautājums, vai šo labiekārtojumu stāsts par dabisku ūdensmalu ir tuvināts, vai no viņa ir iet vēl tālāk prom. Es vienkārši vēl pārdomā par Jelgavas nāku, par tām ūdens malām, kā par tām domā pašlaik mūsdienās pasaulē. Un šie visi skati ir ārkārtīgi būtiski, kad viņam terasnē, un jūs pārējiem par iespēju pieiet ūdeni klāt, visām šīm pārējais zonām, kas jums ar tiem bruģetumiem, kas vispārējiem, jo skaidrs, ka šeit mīt tā īstā pārējuma dzīvība. Stāsts par makšķerniekiem, kurš šodien zinu, ka ir divas, tik siltā dienā. Tas ir centrā, kurš kopi ir furtīlis tālu, skatos, kā tā pilns ar zirgiem, mums tur muži, bija pastikļiem, bija makšķinīgi. Un šis bija otrs. Un šis viss ir jautājums, kur vēsturniekiem, cik ļoti šīs, kad viss ir references, bet kāda Jelgavas vēsture, ar bāku šeit, un cik ļoti tā ir references par nākā par vēlamību, par dzelzbetonu, iegūžot upi ar mūsu kārtību pār ūdens malu. Es man ļoti, es gribētu ļoti pārsteidzoši par slidotavu. Upes krastā Latvijā ziemā, bet mums ir ledus pieejams, dabiski. Es nezinu, Rīgas taču aizsardz, licimāk, ir labā ziemā. Bet es vienkārši jautājums, kas ir interesanti, ko mēs darām ūdens malā, un tāpat ir ūdens izmantojums. Mēs būvējam atrakcijas, lai ūdeni dabūtu. Nu, Kalifornijas apūkļus, un kur basēns ir poligona ir ūdens. Šī ir ļoti, ļoti interesanta bilde. Ir viņa ģenētiska spēka. Un cīnis vienākais, ka visvērtīgākie skati punkti ir šķiet no šī tiltu, kurā brīdī no tiltu mēs šo Jelgavas neredzēs. Bet šī ir pašlaik Jelgava, ko Jelgava šo žīmi stāstu, kur pirmais slānis un otrais slānis šī ir Jelgava, tad atjaunas baznīcas stūrums un šis tilts. Bet to mēs šo ūdeni redzam ļoti maz. Cik daudz mēs gribam asociēt cilvēkus, ka Jelgava ūdens fakts, Jelgava liela fakts.
Un šī saprot ir estrāde, kas teikt pašlaik būvēta vai dabas koncerts zāle kaut kas analīzīs. Par tiem elementiem, ko mēs ienesam ūdens malās un ko mēs vēlamies pastāstīt, arī palīdzīt. Šīs te lietas, ja šos parādības, ko jūs pašlaik redzat, šis saules ceļš ūdenī, ko Anglijas valsts par glitter path, kultūra teorētas uzskata, ka vienmēr no izbūtiskākajām lietām, kas ir pieredzams ūdens malā. Pēc ūdens malā nāru veidojuma veidā, kurā saules ceļš dienas laikā ļauj daļā uzskatīt no tos veidojušu saules ceļu. Jo, ka šeit arī notiek gaisma, jo fiziski ienāk ūdenī. Un šī vieta jau krūst par tādu tiesībākā tik satišanās punktu. Šie visi pieteikoši filozofiski uzstādījumi, ar kuriem es strādāju, ka pilsētu vidas ūdens malu. Saglabāt šo ūdens malu kā vietu, kas patiekam, kurš attiekas tik daudz, kas ūdens nav citas substāns. Ūdens ir substāns, kas biofizikāli ļauj, patiesībā parādīt citām substāncēm. Ūdeni izmantoja tā, kā skatu, kas ar kurš tās ir pilsētas stāsts. Un jautājums, vai šeit ir atļauts laika tiekšā tiksām kolēdēs? Jo arī šis ir tās vienkārši fantastisks nākums. Izcila. Man būs dažas pasaules, piemēram, bildes, kur tas ir iespējams, un to pat ir nepieciešams mudināt. Šīs tās trīs bildes, manuprāt, ļoti spildi raksturo pašreizējo salas iekārtoju, un visnīgi pēc komentāriem, un pašiem ir skaidrs, un sadācināts, un tā kā ir taisnas notams līnijas, tā kā taisa līnija gāna. Un šis ir vēl būtiskās salas. Kas ir tas, ko mēs ļaujam šajās ūdens samās cilvēkiem darīt? Aizliegums slidināties pakmeņiem vai aizliegums kristis, mēs tādu šo zīmu zālē atrasties nedrīkst aizliegumu. Nedrīkst atrasties peldēt šeit, nedrīkst. Ir sakot ūdens malu. Kam? Un kāpēc? Vēlreiz zīmu, ka peldēšot nedrīkst, un viņš ir. Es saprotu, ka tūdu nav tālāk spiežu, bet viņas nevarēja tikt, jo paštāk šeit ir norobužos, tad ir šī gūdja. Pēlspēc ir aizliegts. Sēta ieiet tevi līdz ūdeni, un tad ir nevienu šo jautājumu, kā pilsētas viesim pašlaik, tad tas ir tas, ko pašlaik šis labi iekārtojums, vai šī ideja par šo ūdens man aicina man darīt. Viņi ļauj cilvēkiem darīt. Un cilvēki vidi lasa ar viņu intuitīvu. Un jau vairāk instrukciju, jo cilvēks pēc mākais, ka vai viņi cīmērēs, vai viņi nelasīs, un dosies un šis vietas prom. Un šis svarīgs stāsts. Ainiņus, ko skatu šeit, šo te savulis ar šī pārējais zona. Tad jautājums, cik daudz jūs zinām personīgi cilvēks jāatbārgas, pirms ir pēdējo 10 laikā iekļūtuši triksu. Vai no krāstīkļuši lielu. Pasaržo, kuram ir kāds pazina, kurš iekļūtis pēdējo 10 gadu laikā lielu pēdējo triksu. No krāsta pasludēja zinā. Bērns ielicis apzināt, vēlas pēc iebraucas, jūs zinat, kā makšķernieks pasludis. Viens gadījums. Viens gadījums. Tātad cilvēks iekļūt lielu pēdējo triksu. Manā ieskatā šādi ir ūdens malu pilsētā, kas ir vispagātīgākā un kas stāstīs vairāk stāstu. Atdzīvo dāvā šo pārējais zonu, šo ekotonu zonu, kurā nav īsti izšķirams, kurā ir kas beidz. Kurās ir ārkārtīgi liela, daudzvērtīgi pagātīta. Un cilvēkam šeit ir vieta. Viennozīmē. Jautājumi, ka mums ir nepieciešams radīt kaut kādu adaptīvu mekānismu. Vietu ir soliņš sēd. Es šeit redzu ļoti lielu soliņu, ļoti lielu piestādi. Bet var arī tā, pēdējās minūtes, kur man ir palīdz 10 minūtes, mazāk minūtes palikušas, padalīšos ar piemēriem no pasaules, kas jums vienkārši var kalpot, kā šī prezentācija nonāks jūs rīcībā, var kalpot kā iedvesmi, kā doma par jādos ūdens malu. Domās piemērs un būs piemēri daudz no Kopenhāgenas. Laiva piestāt jauniešu laivu centrs. Kopenhāgena, Dānija, Pārtikas, Pagāta valsts. Viņš ir veids, kā jauniešu iecelties ūdenī. Jo ūdens ir patiesībā draugs, ko mēs par ūdens stāstums, ko mēs par ūdens saprotam. Kopenhāgena publiskas basēnes talvietas, kas kādreiz Latvijā ir bijušas līdzīgas, ir atsotīgas jūsas, tās Rīgas. Tās ir vēl pērbītās. Jā. Un tā ir Kopenhāgena ļoti, ļoti apdzīvotu pilsētu, plaši lielu pilsētu. Man ir tāda problēma, un cilvēkiem vajag atdot ūdens, un šeit ir tās pašas kļūdes pieļaujas ūdens, ir paņemts nost no cilvēkiem. Laiks relatīvi traģīgāks par Latviju vēl liezu. Es viņu vēl tiek rudiņus apzīmēts. Kopenhāgenas jaunākais projekts, peldošās salas, ir parki pelāgo, pārku arhipelāgs. Jaunākais projekts ir Kopenhāgenas
publiskos ūdeņus, tiek izvietotas šādas plānošanas platformas. Tas ir paredzēts turistiem, aprūpniekiem, cilvēkiem, kas ir pasaulēties uzlikšot grilu, un brīvi pieejams un bezmaksas. Tā vai tikai objekta lietu laivu. Tas ir arī stāsts, kurā bija laiva, var parādīties, ka tomēr domā lielu, kā velosipēds, kā mašīna, cilvēki gan laivi, jo dzīvo. Tas ir tās kontekstā. Un tā daudzveidība, kas ir iespēja uz ūdeņiem dzīvot vai uz ūdeņiem. Parīdzi. Ūdezveidība, tīrība, vispārējais tā problēma, to visu var atrisināt. Tas viss ir iespējams, un arī Parīdzē ir ziema, ir augsts laiks, mēs nedzīvojam Latvijā unikālās apstākļos. Arguments par to, ka mums ir ziema, kas labdarinājums īsti netokrīt. Ķīna stāsta par to, kā Nitrā, jo kā ārkārtīgi bioloģiski nozīmīgi, ekoloģiski nozīmīgi biotopi, ienesta mums tur pilsētā rekvīgā līdz vai rekvīgā līdzīgi, piemēram, mežonīgi tāpēc nepiedot niķiem reikot, ka tāpēc, ka viņi uzsūda. Zināms procesu, dabas procesu pilsētā, sākot ar ilgspējīgu lietas ūdeņa apsaimniekošanu, beidzot ar bioloģiskā daudzvērtību bagātināšanu un tā tālāk. Izziņas vietas kulēniem mācīt līdzeklis ir nevienu. Adelaide, botāniskais dārzs, izveidots un vienkārši pamata Austrālija. Absolūti mežonīgas un dabiskas lietas, un šeit nav neviena sētiņa, lai cilvēks neiekristu. Kā dabu var interpretēt veidā, kurā viņi nekļūst par draudu, par sabiedrotu. Denver, ja nemaldies un nekļūtos. Jā, Denver tā ir. Šī tā neviena Eiropiša vai man tā ir krāšas, man ir mākslīgi šīs nekas kāds veidu. Un ja pieeja cilvēki, lai tur būtu atrastos dzīvot. Iegzēt ūdens stāsts, ūdens stāsts, protams, ir reizē dzīvība un reizē arī nāna, bet tāds pats ir stāsts ar pilsētu. Kanāda, ziemē, kaldoši dārzi. Mazdārzi, kurš kāla. Elementāri. Un tās var būt lauksienveicības universitātes protokrēšanas vietas, laboratorijas, kādu domā par nākotni, par, zinām, atlūstošu teritoriju izmantošanu lauksienveicību un tā tālāk. Ūdens man kā eksperimentāla zona, jo viņa saknē jau ir eksperimentāla, un tā vai eksperimentē ar pārējiem. Malna. Dzīvojamies rajons, kur ūdens ir integrēts ne tikai kā dekoratīvs elements, bet arī, protams, ka kalpo lietas ūdņa apsaimniekošana, nevienmēr nepieciešams caurums un kolektora dabu ir pieteikoši ūdeni. Un šīs lietas ir atrisinājusi sev savai dodas jau vēsturē. Kā padot ūdens, man nebaidīties no ūdens. Pat, ja viņš kādā brīdī panāk virsuļu, viņš vienam ir sapratēt, jūs sūcina. Ir vizualizāls ekla no Kopenhāgenes, un tas, ko jūs redzat, kurš tā ir flopmīnis. Tas ir iegulvēts kaldūšas flopmīnis. Vienkārt, Kopenhāgenā un vēstāšu dēļ arī problēmas, kas sauc no social housing, sociālajiem namiem dzīves, īres namiem, mēs tādiem flopmīniem. Bjarki Ingels, divi arhitektūras kompānija, piedāvāja šādu koncertu, kurš ir realitāts. Jāgaši uzņem pilsēt. Studenti ir eksperimentējuši, jauni, redzoši, brīvi, bez aizspēdumiem. Mazāk vairs liekas. Un, piemērs, par ko domā. Un tie ir jūras kontēneri. Te jau jāgo vēlas stāstīt jūras stāsts, varbūt šī jūra ir nevis jāturvis jūrē, bet jūra jālaika kā pilsēta. Dažādiem stāstiem. Tad bija pārsteigums un Cēsīs dzīvoja, bet to, ka Cēsīs ir cēs kūdus. Jo vienam mazajam upīkam, kāpēc bija kuģoja, tas tas stāsts par nebužiem, par kuldīgu, tās, kas ir mainījis. Kuldīgā bija neveiksmīgi, un viņam tas kanāls izgāstās, kas ir beigās neizcēs, lūk, tie ir jūs Jelgava. Un tas viss, ko es stāstīju, var atrast vietu šeit, visur. Pēc sevišķi, jo man šis stāsts par Daro salu, ka Long Islands nebija aizdomājis. Latvijā ir Long Islands. Tas ir pamats ne tikai jaukai arhitektūrai, plānošanai, kokteļiem, bāriem un visiem bāriem, bet tā ir fantastiski vieta. Tas ir ārkārtīgi aizdomājis resursi un stāsts par zirgiem risciels un fantastiski. Tāpēc noslēgt ar to, ka viss jau atkarīgs no mūsu skatījuma. Tas, ko jūs esat gatavi, kāds ir rāmis, ko jūs esat gatavi nozūt, lai jūs pilsētu raudzīgot. Un ko caur šo rāmu ieraudzīt, cik plašu vai lielu, kurāt pusē šo rāmiem atrastīt. Tā kā vēlreiz teikšu, es ir ļoti cienīgi, ko jūs darat, un es novēlu veiks un jūs darbnieksā, un ģenerējiet materiālus, nekad viņi nav lieki. Tas vienmēr pamats diskusijai, saglabājot to, ka varbūt lielupas stāsts pakrotas brīdīgs, tāks brīdīgi, bet es varu, ka es ārpus šī rāma. Jo lielupā atrodas ultimie projekti.
kur ārā. Galvenais vēstures. Lielas paldies. Precīzi 30 minūtes. Paldies. Lūdzu, kādi jautājumi. Varbūt viena tā piezīme, būs Zirgu salas sapņo daži Jelgavāks varētu pilsku būvēt pāri. Un kā jūs skatāties to? Jā, tur, kur ir apēc ceļš, tikai sretīs arī pāri. Šeit? Jā, paredzētu pilsku. Sapojājot Natūru 2000. Kāds ir pamatojums? Nu, tāpēc, ka no rīta 8.5 minūtes jāpagāju zālai. Nu, vispēc ir pateikt, ka neviena jauna josla platāks ceļš nav samazinājis sastrēgumus, jo tas automašīnas skaita tikai vienīgi palielina. Automašīnas skaita samazinājums pirmkārt sāks brīdī, kad tu nevis mašīnā iekārt, bet neiekārt. Mums tad cikli jāgavēja, unikāla situācija, ka jebkurā mirklī arī Jelgava var apbraukt. Mums arī ir apaceļš jāpaceļš. Tas projekts izskatās tāds, nu, tiešām viņš kādā sapojās kaut ko ļoti skaistu, kaut ko ļoti paudās. Mēs mums rādīju to vienu bildi, kas mēs ļoti, ļoti parādu, to, kā mēs cilvēki domājam, ka dabu, kas dabai ir nepieciešams, ja nevis par to, kas ir nepieciešams. Mēs tur patru nesam, tas ir tas, ko mēs darām. Nu, tas ir tas, kā pagaidām izskatās, tas viss varētu atrisināties, ja būtums mēs paši nerīkosimies. Tilts ir forša lieta, ka tilts savieno. Tilts ir vērtīga lieta un vieta, bet ir vienīgais tehniski-ekonomiskais pamatojums ir samazināt sastrāgumu, kurš ir, kas ir ļoti agri no rīta, vēl vakar, jo vērt vienā ļoti īsu mirkli. Un pat pie nosacījumi, kad vēl ir izvēles izskaita. Jā. Tas ir tikā. Vakār bija tāda interesanta arguments Lapu orā, saka, mums 8000 mašīnas brauc, visi cauri Jelgavu. Un es jau, bet tev, ja tev noasfaltētu to ceļa gabalu līdz Kalnsienam, kur jūs brauc? Tā jums brauc ar Kalnsienu. Tad asfaltu uzliet 6 km līdz Kalnsienam lētāk nekā uzcelt jau ceļa. Vai ir tilts? Tilts ir infrastruktūras objekts un pilsētas dižnumu vērtē pēc lielām ēkām. Tā domāšana saglabājusies, nu, kas izsilnos un pārdzūt. Jaunas labie kārtības ir vieta, kur tiek aicināti cilvēki, lai īsti tur neapstos. Un nebūtu tā vienkārši, kas ir tā, kas ir jau vēl pārdot. Šīs mietiņas jau var ar akcijām, prototipiem, izmēģinājumu dienā un saskanot ar pašvaldību palēģinājumu, bet viņas ir vasarā vienu nomiru. Ir uztaisīta ūdens svētkus jauniešiem. Tas viss ir iespējams. Radoši man no lopēšu. Jūs palēt pirā vienu vajadzēju. Šodien sunīt nav. Romantiski, jauka, kur palsīt grāmatu spēlēt, tur filmēt, tāpēc nestāstīšu privātās lietas, bet jauka vieta. Viņi nav svešāk slikti, es domāju, ka viss iespējas ir šī pamata domā, ka nākotnē lieta vai būtu, un ir stāsts tāds tuvāks kam vieta. Es pasēties un kļūst savākajiem garajiem savu. Man liekas, šī ir tā pareizā vērtība. Nu, lai jautājums, tā Zirgu sala, viņa ir tā kā zirgi, otrkārt viņa ir tā kā Natūra 2000, tā kā ir būtni, ja? Kur būtu kaut kādas idejas, nu, viens variants ir atstāt pilnīgi dabu vai otrs? Jā, dzīvus.
Nē, otrādzījām, vai kaut kādi, nezinu, labi piemēri, kā to var? Nē, bet jauka droši savus pastāvīgi tā, kas ir saudzīgi ielikt ainamā, kāds jaunas skatu torcis, kad papildus vertikāli ieraudzīgi, pats ļoties no citas stāvs, un pēc tā nav robeža mērķi. Ar to es ļoti rūpējos. Es neesmu bijis, bet saules, man kaut kā ir kaut kāds filigrāns un intīms, kurām tā uzmanīgi. Paldies!